Labdien, mani mīļie draugi! Laikam daudz no jums zina, ja kāds vēl nezina, mēs pilsētas centrā Jēkabpilī kādu laiku atpakaļ nopirkām ēku, bijušo sporta zāli, un jau pagājušie vairāk kā apmēram 3 gadi mēs tur taisam remontu, lai varētu būt mums savs lūkšanas nams. Un paldies Dievam, Dievs mums ļoti ir palīdzējis līdz šim, parādot savu brīnišķīgo roku. Un arī tagad, pavisam nesen, bija noticis tāds brīnums. Kādu rītu zvana man brālis no Rīgas, kurš nav bijis mūsu draudzē. Un nav neko redzējis, kā tas viss tagad notiek. Bet viņš saka, Andri, redzu tevi, tu atrodies blakus tādai nepabeigtai skatuvei. Redzu divus tādus skaļruņus uz tādiem kātiem, tas mums patiesi tā arī ir. Un es dzirdu Dieva balsi, jo es stāvu tev blakus un es dzirdu, kā Dievs man saka, nopērc Andrim aparatūru. Un tad viņš saka, es pamodos un pēc kāda laiciņīs es atkal aizmigu un redzu to pašu. Un kad viņš pamodās un viņš man pēc tam no rīta sacēja piezvanu man, es viņam atzvanīju un mēs sākām runāt, viņš saka, ka tā un tā, vai tev ir vajadzīga aparatūra. Un es viņam saku, ka es tieši šonakt es biju pamodies un es domāju par to, jā, draudz būvē tas ir viens, bet vēl takš ir vajadzīgi tik daudz pie visa tā, lai tas varētu funkcionēt. Vajadzīgi takš vēl aparatūru, tagad vajag to multikoru vadu, viņš maksā tik un tik. Un es tādās domās biju un tā ir pašā laikā Dievs sūta šim cilvēkam šo te tādu signālu, kad ir vajadzīga palīdzība, lai viņam ir ar ko palīdzēt, lai viņš palīdz tieši šai te jomā. Un tāpēc es ļoti esmu pateicīgs tiešām, kā rakstīts Bībelē 127. Psalmā 1. Pantā, ja tas kungs namu neuzceļ, tad velti pūlējas, kas gar to strādā. Tātad, ja viņš neceļ, ja viņš neapsargā pilsētu, tad velti sargi ir nomodā. Tāpēc paldies Dievam, ka mēs esam viņa darbā, paldies, ka jūs daudz esat paklausījuši tā kunga balsi un esat mūs atbalstījuši, tāpēc, lai Dievs katru no jums svētī, lai mēs tālāk varam darīt šo darbu, lai kungs visu to ceļ un dara savam godam, savai slavai un cilvēku glābšanai. Lai Dievs jūs svētī uz redzēšanos.